Re, viss ēters ir te! Valsts ieņēmuma dienesta nodokļu un muitas policija šomēnes aizturējusi divas personas, kuras nodarbojās ar viltotu medikamentu kontrabandu no Indijas uz Latviju un to pārtošanu Eiropas valstīs. Runa ir par tā saukto Viagru, jeb potenciālās uzlabošanas zālēm. Viltoto tablešu aptuvenā vērtība ir 1,5 miljonu eiro. Medikamentu kontrabandu no Indijas uz Latviju organizēja Pakistānā dzīves Lielbritānijas valsts piederīgais. Viņam palīdzēja 3 Latvijas pilsoņi, 2 zāļu iesaiņotājus un 1 grāmatvede. Viltotie medikamenti, izmantojot interneta tirdzniecības vietni, tika pārdoti un izsūtīti uz dažādām Eiropas valstīm – Spāniju, Vāciju, Itāliju un citām. Šeit tika tirgots šīs tabletes. No 3 līdz 7 eiro cena bija tabletšu piedāvājums bija 10 veidi dažādas tabletes. Nu, līdz ar to atšķīrās arī tā sakot, šī te cena. Bet pieprasījums bija milzīgs, kā jau es teicu, 306 tūkstoši izņemtās tabletes. Tas tiešām ir ļoti daudz. Tas ir tikai tas, kas atradās šeit uz vietas konkrētā uzņēmumā un tika izņemts skatīšanas rezultātā.